Par tukums 2000 dublieriem neizšķirts, un 3 spēlēs Alberts ieguva tikai punktus un uzreiz ļāva līdervienībām aizmukt tālu uz priekšu. Pēc tam nācās sasmelt to, bet izlieto ūdeni smelt. Jo Skanste ir par 7 punktiem priekšā, Albertam par 1 spēli mazāk, tā kā nosacīti, ja Alberts uzvar atlikto spēli, tad tur ir 4 punktu deficīts pret Skansti, kas joprojām nav mazs deficīts, un Skanste ir tā galvenā pretendenta, un Skanste, protams, arī komanda, kas labprāt vēlētos patiešo iekļūt virslīgā, izcīnīt pirmo vietu, RFS uzbrukums, netrāpās gatavošanās posms un nevienmēr rezultāts pirmajā vietā. Pirmajā vietā, turklāt ņemam vērā, ka nākotnes līgā tā sezona sākas krietni vēlāk nekā virslīgā. Virslīgā nereti komandas jau ir ieskrējušās, jau ir tonusā, kamēr nākotnes līgas. Pavisam jauns. Alberts šobrīd, arī kāds nepiekritīs tā aiz matiem pievilkta statistika, bet Alberts ir šī gada pagaidām labākā komanda nākotnes, nevis nākotnes līgā, bet ne tik lielu ātrumu gandrīz nostrādāja un netrūka daudz, lai bumbu arī atņemtu. Džekus un negūst vārtus. Jā, ja runāja par Skansti un Grobiņu, arī tur ir starpā 4 punkti. Vēlreiz teikšu, starp Skansti un Albertu starp 2. un 3. vietu ir 7 punkti, bet Alberta par spēli mazāk. Savukārt Grobiņai un Skanstei vienāds punktu skaits un Grobiņai 4 punktu pārsvars. Alberts uz priekšu, Evelons. Šeit ir tas pieredzes un rūdījuma trūkums.